Nav viegli, un šī ir ļoti grūta un bīstama profesija. Kā tas ir kopā? Tēvs iztulko Korānu, bet meita lasa Bībeli. Bet no demokrātijas līdz bezatbildībai un visatļautībai ir, manuprāt, nevis viens solis, bet pussolis. Dzinu to anekdoti, ja, par latviešiem. Ej kaktā nokaunies, tiec pats galā. Es lūdzu Dievam, lai viņš man parāda manu dvēseles misiju, kas iespējams nav mana profesija.